Skatāmies, klātsošie jāsaka, ka šis ir ārkārtīgi interesants rudens, un šajā namā laik pa laikam, un liek, es ceru, ka šodien tā būs šajā rudenī otrā konferences, kuras mēs varētu saukt par tādām, es neesmu pat atradis īsti labu vārdu, tam disruptive, tātad mainošu, strauji mainošām. Pavisam nesen šeit notika diskusija par Latvijas Bankas rīkotā diskusija par to, kas būtu darāms Latvijas izglītības sistēmā, un pilnīgi skaidri mēs saprotam, ka nekādā veidā Latvijas izglītības sistēma neatbilst tām mūsdienu ekonomiskās attīstības prasībām, un mēs šeit diskutējam par to, kas būtu maināms. Un šodien Rīgas pilsēta rīko, manuprāt, ārkārtīgi svarīgu konferenci par jautājumu, kādā veidā pilsētai attīstīties kontekstā ar strauji veidojošo zināšanu sabiedrību. Un es šiem te šeit sarunai redzu vairākus kontekstus. Vispirms jau globālais konteksts, un nav šaubu, ka mums jārunā par trim fundamentāliem fenomeniem, un patiesībā visas sabiedrības atrodas krustcelēs starp šiem trim fenomeniem. Tā ir globalizācija, urbanizācija un digitalizācija. Un, ja mēs runājam par urbanizāciju, tad nav šaubu, ka tas process kļūs arvien intensīvāks, un ANO eksperti paredz 50. Gadā, kad 66% planētas iedzīvotāji dzīvos pilsētās. Ja mēs runājam par Ziemeļameriku, šobrīd tie ir 82%, Eiropas Savienībā tie ir 73%, ir skaidrs, ka šis process tikai turpināsies, un viņam būs noteikti savu loģiku nākotnē. Ja mēs runājam par globalizācijas fenomenu, tad mēs skaidri redzam to, ka šīs te pilsētas, šīs te milzīgie urbānie centri attīstās, veido savu noteiktu dinamiku, bet veidojas arī cita veida dinamika, kas ir šo te urbāno centru savstarpējā sasaiste, vai tā būtu ģeopolitiski, mēs runājam par Skandināviju, vai tā būtu industriāli, mēs runājam par tādām vietām kā Silīcija ielēja un ar viņu saistītas dažādas lietas, bet katrā ziņā tas diktē pilnīgi jaunu noteiktu paradigmu, kas ir saistīta ar vēl vienu, tā ir milzīga globāla izmaiņa, kas šobrīd ir saistīta ar tehnoloģijām, un es minēšu vienu no tiem fenomeniem, tā ir digitalizācija, un šeit tā lielā problēma ir tā, ka šie te fenomeni attīstās daudz straujāk nekā patiesībā sabiedrības spēja viņus aptvert. Mēs varam runāt par tādām lietām kā robotizācija, mākslīgā inteliģente, blockchaini, lieta internets un daudz citas lietas, kas diktē mūsdienu paradigmu un maina sabiedrības. Dažas fenomenas mēs esam redzējuši, lielā mērā mēs varētu teikt, uz to attiecās Brexits, kur sabiedrība nespēja tik galā ar šiem te jaunajiem tehnoloģiju radītiem globālām pārmaiņām. Lielā mērā arī tie procesi, kas notiek šobrīd Amerikā, ir saistīti ar šo, ka sabiedrības mēģina piemēroties, un jāsaka, valstu valdības nav spējuši dot atbildes ne vienai, ne otrai grupai, ne tiem, kas ir globālisti, kas dzīvo šajā jaunajā modernajā pasaulē, ne arī tiem, kas nespēja īsti adaptēties līdz šīm te tehnoloģijām. Jāsaka, Rīga nav izņēmums un Latvija nav izņēmums, un jāsaka, mēs esam tādā interesantā situācijā. No vienas puses mēs varam būt bēdīgi par to, ka OECD jaunajā Latvijas novērtējumā Latvija saņēma fundamentālu kritiku par to, ka Rīgas pilsēta ir nepietiekami, Rīgas pilsētas aglomerācija, ne tikai Rīgas pilsēta, bet Rīgas pilsētas aglomerācija ir nepietiekami attīstīta. Ja mēs runājam par šo te nepietiekamās attīstības līmeni, tad OECD ekspertu vērtējumos tas līmenis ir apmēram 70% no tās kapacitātes, kas viņi varētu būt, un patiesībā, ja mēs vērtējam to no tāda OECD ekspertu viedokļa, tad tieši nepietiekamā Latvijas izaugsmas daļa atrodas Rīgā, un viņu ieskatā daudz labāk transporta, infrastruktūras un resursu koordināciju dotu straujāku Latvijas
izaugsmi kopumā. Un tam ir grūti nepiekrist, ja mēs pieņemam, ka Rīgas aglomerācija ģenerē gandrīz 70% no Latvijas IKP un ir vērts par to noteikti runāt un domāt par daudz efektīvākiem koordinācijas līmeņiem. Ja mēs ejam tādā lokālā līmenī, tad mums noteikti ir jāsāk runāt par Rīgu kā pilsētu, kurā mums būtu, kurā būtu jādzīvo zināšanas sabiedrībai. Un šeit ir nenoliedzami, ir virkni lieta ir notikušas, bet mums būtu jāuzrunā daudzas lietas, kuras vēl nav notikušas, bet pilnīgi noteikti nākotnē būs. Un ja es atgriežos pie tās situācijas, ka mēs esam šitie Rīgas aglomerācija nav pietiekami attīstīta, tad es varu teikt, tai manai tai ir labā puse, mums ir iespēja mācīties no labākajiem paraugiem gan šeit pat Eiropas telpā, gan arī OECD telpā un šo situāciju izmantot. Un vispirms jau es gribu teikt, ka protams, tā visa mūsu kopējā problēma ir ārkārtīgi sadrumstalotās Latvijas augstskolas. Šobrīd mums tādas ir 56, normāli mums vajadzētu būt nevairāk kā 20, un, protams, šo te augstskolu vietu globālajā zināšanu pasaulē. Godīgi sakot, es šogad gaidīju, ka mēs no uzvarošās 700. Vietas pacelsimies vismaz uz kādu 500-nieku, diemžēl notika pretējais. Mēs nokritām uz 850. Vietu abas divas universitātes, kas ir mūsu, teiksim, vispār ir reitingos iekšā. Diemžēl tā ir problēma, bet nu, es ceru, ka tā situācija mainīsies. Un, protams, mums jārunā par to, kādā veidā tiešām reāls zināšanas ienāk universitātēs, ienāk starptautiskā profesūra, un Latvijas izglītība ir konkurētspējīga globāli, ne tikai viena ar otru, mēģinot saprast, kādā veidā mazāk vai vairāk nesadarboties. Ja mēs skatāmies tālāk, tad Rīgā viennozīmīgi mums jārunā par tādām lietām kā zinātnes parki, kas ir diezgan normāla, teiksim tā, tā ir teiksim tā normalitāte Skandināvijā, mēs runājam, teiksim, šādas ir visapkārt, nu vismaz jūs runājas Zviedriju, tad ir vairāk kā 30 šādas vietas. Tās ir vietas, kurā akadēmiskā vide, jeb zināšanas tiek pārnestas reālajā ekonomiskajā vidē, kur satiekās uzņēmēji ar ekonomiku un šobrīd Rīgā šādu nav. Jāsaka, ka tā ir viens no imperatīviem, ir šī te arī universitāšu sadarbība ar pašvaldību, ja, ar sadarbību pašvaldību, un šodienas normalitāte ir pašvaldības centieni domāt par to, cik daudz talantus mēs esam spējīgi piesaistīt savai pilsētai, kāda ir šī te zināšana un kreatīvā kopiena, kas dzīvo šai pilsētā, un, protams, šajā kontekstā arī pilsētas normāli iegulda šādu te zinātnes parku attīstībā, un es ceru, ka Rīga domās arī par šādām lietām, un bez tām nākotnes un ekonomikas izaugsmu zināšanas sabiedrības labklājības attīstību būs grūti iedomājumi. Nākamais fenomens, pie kā šobrīd strādā valdība, tas ir arī augsto tehnoloģiju parki. Diezgan strauji Latvijā šobrīd attīstās augsto tehnoloģiju kompānijas, minēšu kaut vai vienu piemēru mikrotīkls, bet ir arī, kas šobrīd ir starptautiski labi zināms Wi-Fi router ražotājs, vairāk kā 200 miljonu eiro apgrozījumu un tirzniecība, pārstāvniecība, globāla pārstāvniecība, bet viss šīs iekārtas ir ražotas Latvijā. Drona nozara attīstās ļoti strauji, daudz citas nozares, un tā normālā lietu kārtība ir, ka šādas te nozares tiek koncentrētas, tā saucamajās augsto tehnoloģiju parkos. Visticamāk, viņiem vajadzētu vistuvāk atrasties lidostai, jo viņi ir saistīti ar dažādu mazāku vai lielāku lietu pārvietošanu un eksportēšanu. Tāpatās mums ļoti nopietni ir jārunā par universitāšu pilsētiņām un viņu sadarbību un dažādu eksperimentālu ierīču, teiksim, tādu infrastruktūru, kura būtu izmantojama visiem, ne tikai universitātēm, bet arī uzņēmējiem. Un, protams, liels jautājums ir par studentu pilsētiņu. Jo, ja mēs skatāmies kaut vai vienu jautājumu par studentu pilsētiņu, tad šobrīd ekonomikas ministrijai uz galda stāv
teiksim, pētījumi, kas liek mums domāt par ārvalstu studentu vietām, kur viņiem dzīvot. Šobrīd vairāk kā 12 tūkstoši tādu Latvijā ir. Un diezgan svarīgs, ļoti svarīgs būtu jautājums, ka pilsēta pieņemt lēmumu, vai mēs veidojam atsevišķu studentu pilsētu, kas ir viens scenārijs, vai arī viņus integrējam pilsētas vidē un atstājam to lietu, kā ir. Katrā ziņā valdība būtu gatava abiem šiem te risinājumiem, bet viens ir skaidrs, ka izglītības eksports ir viena no svarīgām valdības prioritātēm. Ja mēs ejam vēl lokālāk šodien, mēs runāsim par Pārdaugavu, kur nu, kaut kādā interesantā veidā tiešām koncentrējās Latvijas nākotnes zinātnes, jeb zināšanas sabiedrība, tā ir biblioteka, kurā mēs šodien atrodamies, tās ir abu universitāšu pilsētiņas, un ir ārkārtīgi interesanta apbūve, vēsturiskā apbūve. Šī vēsturiskā apbūve nav saistīta ar glamūrīgo Rīgas centru, kas izveidojās teiksim tā, iepriekšējā gadsimta sākumā. Viņa ir saistīta ar tādu patieso Rīgas, nu varētu teikt, strādniecības un vidējās klases, vidējās tāda, nu varētu teikt, jā, vidējās klases iedzīvotāju apbūvu. Un tas lielais izaicinājums ir skatoties, kā attīstās Pārdaugava, īpaši mēs skatītos rajonu, kur attīstās arī bez izglītības iestādēm attīstās arī dažādu veidu, teiksim, nezinu, kafejnīcu rajoni vai restorānu rajoni vai dažādi citu vietu. Es gribu teikt, ka Pārdaugava sāk kļūt par tādu vienu no Rīgas attīstības centriem. Un tas lielais izaicinājums, protams, ir atrast brīnišķīgu līdzsvaru starp vēsturisko un starp vēsturisko un jauno un moderno. Man jāsaka, ka ir tieši tas tā vēsturiskā garša, man liekas, ir tas, kas ir pievelk cilvēku šeit, un arī tas, kad mēs varam dzīvot, nu, tādā arī šeit ir pietiekami daudz dabas klātbūtni, kas nav sabojāta Pārdaugavā, un man liekas, ka tam Pārdaugavā ir milzīgs potenciāls. Tā kā es ceru, ka eksperti šodien daudz runās par to un atradīs tādu veidu, ka Pārdaugava kļūst arī par tādu globālu atpazīstamu zīmi, kurā vēlās, teiksim tā, pasaules gaišākie prāti doties šeit eksperimentēt, darīt lietas un veidot kopā ar Latvijas iedzīvotājiem dažādas interesantas projektus. Vēl viena lieta visticamāk, par kuru jūs šodien konferencē neuzrunāsiet, bet kas ir uz mani kā uz ekonomikas ministra galda, ir jautājums par mājokļiem. Jāsaka, ka mājokļu jautājums ir kļuvis par, ir pateicamies, kļuvis dienas kārtībā, Latvijas dienas kārtībā kļuvis par fundamentālu jautājumu, un arī jāsaka, OECD kolēģi, iesniedzot šo te jauno pārskatu par Latvijas attīstību, uzrunāja viņu, un OECD kolēģi uzrunāja viņu tādā aspektā, ka šobrīd Latvijā ir mājokļu tirgus neveicina sociālo mobilitāti. Un skaidrs, ka valdība, un viņi paredz to, ka tā būtu valdības atbildība gādāt par to, lai cilvēkiem, kas vēlās pārcelties uz urbāno vidi tuvāk darba vietām, mēs gādātu par lētiem īres mājokļiem. Un tas liekas ir jādara. Valmieras piemērs rāda, ka tas ir pareizais ceļš Valmierā. Droši vien jūs zinat, ir Valmieras pilsēta tulīt pabeigs divas jaunas daudzdzīvokļu mājas tieši tam, lai nodrošinātu darba spēku klātbūtni. Un Valmierā ir darba spēka, darba vieta ir vairāk nekā iedzīvotāja darbspējas vecumā, kas liekas arī ir Rīgas fenomens. Tad liekas, ka tās divas dzīvokļu mājas izķēra zibenīgi, tā teikt, ja tie īrnieki tur ir jau piepildījuši tās mājas, un, teiksim, viņas tie īras līgumi jau ir tū noslēgšanas fāzē. Liekas, ka Rīgai tas arī būs jādara, un šī te uzrunātā tēma mums lika paraudzīties dziļāk uz Rīgas mājokļu situāciju, un jāsaka, ka mājokļu situācija kopumā ir Latvijā diezgan dramatiska. Kādā ziņā ir daži fakti,
ir praktiski līdz 91. Gadam Latvijā ir uzcelti 48% no esošajiem mājokļiem. Līdz 98. Gadam ir uzcelti otra 48%. Otrās brīvvalsts laikā, pēdējo 25 gadu laikā, ir uzcelti tikai 2% daudzstāvu apbūves. Jāsaka, ka īpaši, ja mēs runājam par to apbūvi, kas ir celta no 47. Līdz 92. Gadam, es pieņemu, ka viņi nav ilgtspējīgi, un mums būs ļoti nopietni jādomā, ko ar to darīt, kā ar viņu rīkoties tālāk, un tā ir vēl viena lieta, par ko mums jādomā, ja mēs runājam par modernu sabiedrību, kādā vidē viņi vēlēsies dzīvot, un es neesmu īsti droši, ka tie risinājumi, kas ir bijuši populāri 70., 80., 90. Gadu laikā, būs ilgstoši, un ar vienu vairāk mēs redzam pieprasījumu pēc jauniem, diezgan būtiskiem risinājumiem, liekas, ka mums būs jārīkojas daudz plašāk nekā šobrīd paredzētās privātās investīciju programmas. Tas būtu īsumā tās galvenās problēmas, ko es redzu kā ekonomikas ministrs un par ko būtu jādomā. Vēl es gribu teikt, ka šī te nobeigumā es gribētu runāt par to, ko mēs iesākām, ar ko es iesāku savu runu. Šeit konferencei vajadzētu nest tādas būtiskas pārmaiņas tādā lietā, ka mums šobrīd ir ļoti, ļoti vāja koordinācija. Un es gribētu teikt, tā koordinācija un sadarbība ļoti vāja starp Rīgu un viņas piepilsētām. Mums ir ļoti maz ļoti vāja koordinācija šeit runājot par gan par transporta sistēmu, gan par infrastruktūras izmantošanu. Un šeit mums ir ļoti daudz fenomenu, kur mēs vienkārši būvējam dažu kilometru attālumā skolas, sporta zāles, daudz citas lietas, vienkārši nereiķinoties to, ka viena vai otra pašvaldība, jeb nekoordinēt pašvaldības starpā šīs darbības, un vienkārši šis ir ļoti, ļoti neefektīvi. Otrs nekoordinācijas fenomens ir starp valdību un Rīgas pilsētu. Iespējams, ka kultūras ministrija kaut vairāk un mazāk sarunājas ar Rīgas pilsētu. Savādāk, ja mēs runājam par Rīgas ekonomisko izaugsmi, par Rīgas ekonomisko potenciālu, tā komunikācija starp valdību un pilsētu ir ļoti vāja un viss šīs lietas, sākot ar bibliotekas attīstību, universitāšu attīstību, ir, ja mēs runājam par ārvalstu investoru piesaisti, praktiski ir signāli ļoti vāji, un es ceru, ka šī te konference būs tāds grūdienpunkts tam, ka tomēr šis te dialogs sāks veidoties, un mēs sāksim runāt tādā nacionālā līmenī arī par Rīgas pilsētas attīstību un viņas nākotnes tādiem izaicinājumiem, un kādā veidā to varētu veicināt. Katrā ziņā no valdības puses gribu apliecināt, ka mēs esam gatavi šim te dialogam, īpaši skatoties arī uz starptautiskiem novērtējumiem. Mums patiesībā nav laika, mums ir jārīkojas. Paldies!